Šķiet, ka baigi tūl sanā, ne? Nē, viņi var tik kaut kā mainīt, bet es saku, šitā poga kaut kā iesāk uzvar. Bet es nezinu, viņi var, kaut kā viņi var paregulēt. Es domāju, vai tas, ko viņš rāda šeit, ir tas, ko viņš reāli filmē. Vai viņš ņem platāk un rāda tikai centru? Es saprotu, es pieņemu, ka tas arī ir tās. Bet tas tās platumi, es nekā uzkārāju, kaut kur tur var paregulēt.
Tas nav... Juhu! Devītais numurs un 187. Es jau arī stījos. Reku vēl vien dāmu. Jā, būs! Tas ir nākamā, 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 jā, būs! Tas
Thank you. Did you buy that spray here? Or some of those you buy we bought here, but some we Ну, paskaties, es nepazīju. Jā, viņš tagad raksta, А var nospēc stop un pēc tam ieslēgt? No, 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 no! Tā, besti nos. Tā. Iedod maiz viņam rokā. Jā, ēd. Makaroni. Vairāk uz potītēm. Tā.
baigties kārtīgi arbūzu šķidrumu. Kāds banāna ar pa vidiem. Kola dzer. Kola. Jā, banāt. Amotiem laik, ja? Jā. Tā šitā pudelē būs gatava likt iekšā. Tur tas, ā, kur? Cik ir kilometri? 10,8. Līdz nākamajiem ir 10,8. Nu, saprast, tā viena pudeli ņemt. A kur tev ir otra? Tev bija tev tikai viena? Un nē, tev, kā... es izņēmu, nē, es izņēmu. Nē, viena izņēmi, tev bija viena? Nē, divas. Ciermais varbūt. Ledus uz cepuriem. Ā, jā, ir jau, kur ir cepuri, cepuri ļoti aizsakrām. Ledus. No? Jā, otrs Jā, višņi. Šitā ņem jēdzi. Jau iekšā. Matīs, būtiski jāizkaro iespēju tev palīdzēt. Mums ir jāizkaro, viņiem te ir vienkārši jārāda. Citā. Viņiem ir cita programma ar citām palīdzības vietām. Jārāda viņu pašu oficiālai dokumenti. Jā. Mierīgi, mierīgi, mierīgi. Viss ir kārtībā. Tev vēl, tev vēl kaut kas ir. Ne? Izdzēri? Viņš šito pudeli ieliks priekšā, tev viena ir aizmugurē. Banāns. Labi, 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 viss kārtībā. Tāds, kad tev liks apuri, kad tu taisnojies. Ied vēl. Ied vēl. Siermais, banāns. Arbūzes šķidrumam, cukuriņam. Želēs, želēs saliekiet, ja? Divas, trīs. Cik tie mazie punkti ir želē? Mazie ir... Manīs iztaisosies un tad saliks, ja? Jā, es kaut nezinu. Antra, cik ir mazie punkti? Tā, divi. Piektais ir nākamais. Divi mazie un tad divi želējs. Divi želējs. Divi želējs, labi. Pagaist. Marmelāde. Nē. Batoniņš. Ēst Matīs vēl kaut ko. Siermais, banāns, vietas. Vēlēk cepuri. Kad viņš iztaisosies, tad to galvu varēs pierugulēt. Viņš pats saliks želējas, viņš nav tik nespējīgs, viņš ir gan labūt spējīgam. Tagad sākā to cepuru. Jā. Tad buču. Tā. Buču jau tiek izskatu. Viena, jā. Lai tu lokās gribi. Jā. Viena, viena. Tur augšā, jā? Jā. Tā pudels, viss labi. Jā, viss labi. Aiziet, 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 aiziet. Ar Matīs, tu vienu pudelu paņēmi, nevajag otru. Pietiks viena? Ok. Vienas būšu, mēs ir tukši atkal. Labi. Kols glāzi droši vien. Tas ir jau labi. Nu, padarīt. Tā, mēs tur bija. Izgriezām, tur ietīsim tās. Piektais. Piektais, Matīs, malādi. Kas? Piektais. Kas es? Jā. Tu tur apziņas. Taisam jā, Magniju. Liec uz galvu. Jā, jā, jā. Liec uz galvu. Uzskrēj to sūs. Tu arī var likt tuvāk, jo caur to zeķ. Nebūs zeķ. Jau kur gribās te vietas, tie jau gribās. Matīs, parauši šitie. Un tad uzdevēl. Tā, tagad vajag arī kaut ko iedzer magnīju un uzkod maizīti. Vai sirs līdzi? Sirs līdzi, sakot sakot. Jā, jā. Gurķīti negrib? Marinēt gurķīti. Arbūs. Arbūs. Arbūs un banāns. Marinēt arbūs. Tā. Jā, pudeles tā, tā pietur, lai viņš ēd, jā.
man pilna ar mazo korku. Pietiks ar vienu? 10,4 pietiks ar vienu? Jā. Pūdeli, jā? Cik mazē? Divi. Divi mazē un tad ir lielāks. Un divi žēlēs. Divi žēlēs. Tā. Šito tad virs. Iztaisnēs bišķiņ taisnāk, lai tev tie ledi nekrīt ārā. Panāc. Kaut kas sagriezās ar to ceru. Un pēc tam pieredzījums. Jā, viss ir. Okay. Nē, viss vēl vajag, paga. Uzliks tev visu, visu vēl. Marmelāde arī? Jā, visu koliņu. Koliņu? A to es tev noķeršu. Želē ilgi? Želēs marmelāde. Es želēs marmelāde. Batoni. Vita, mēs tagad sāp, ka tu esi labākais. Labi. Kurties, tagad Matīs labi izskatā. Kurties. Uča. Davai, aiziet. Malcam. Aiziet. Jā. Tā pudeles vien tos muskavosim. Patlāji nav. Patlāji nav. Pēc tam ties. Tu lētu gribēsi. Es cepuri, gribēju. Noņemat man numurs, es uzliks uz to kreku. Jā, tādās nost. Ar 123. numuru. Kāpēc no biksēm nost? Kāpēc no biksēm jāņem nost? Matīs. Tāpēc visur prasa un man jāizdēst tur kalnā kāpt ar rokām. Jā, apslāk. Viņš grib kreku no numuru pie kreku. Kreši nu sēdi? Jā. Apžūt. Vēderiem. Matīs Maina drēbes. Tā, to mīļie griķi. Malcim iekšā. Vajag slapņā. Jā, būs. Malc iekšā griķi. Tā ir nākamajā. Tā, tad līdz bija nav slapņā? Slapjāks. Bravo. Es tev varu paliet ūdeni virsū. Šitam cauni raksta zvērā. Ledus, tā izņem pudeli. Vienu pudeli 8, kaut kas, ja? Želējas kādas. Tagad nākamie punkti ir daudz tuvāk. Tā, liec iekšā pudeli. Lai uzpūs uz ikriem. Jā. Matīs. Jainās. Ņem rau ārā magnī. Magnīs. Tad cik ir minūtes? Uz ikriem aizmukā, jā? Tā kārtība. Un otrs magnī. Saules miesas tev. Ir saules? Ir saules notīt? Bet tu nezinu, lai... Lūk tur. Atais otru magnīti. Tā, kurš pēc cepuri. Tā, tad jā, Matīs ir piektais. Lai, tu gribēsi? Doj nākamā reize ar šito cepuri, jā? Jā. Ledu, jā. Otrs magnīs. Bišķiņ to ledu, jā? Jā, otrs magnīs vielu vajag noņemt. Marti, šauriņš gulēt neiešot, bet būšot ar tevi, Matīs. Pagā, lūk tur. Lūk tur uzlikt. Turēsies un slāpēs cepurs. Reizni turēsies. Tā, izdomāju, ja, kur viņa piespēc. Un tev zem krekla vadas palaidz? Nē. Ir? Jā. Paņem vēl arbūzi. Banānu, stūrī banānu. Banānu iemauc. Jā. Labi. Te gar turien un projām. Kur gar turien? Gar maliņu, gar lūk turien un tur lejā. Lejā, tur. Jā, pacel augšā grāzi.
Nu, bet šitais ir priekšā. Ko ir patvērtējies? Mašīnā kaut kas lādējās? Kas? Daudzpēc laikā kaut ko lādējiet? Visais izcer. Mums tikai viens ir. Tev powerbanka būs kādā? Man powerbanka šitā kaut kā negrib draudzēties ar to mašīnu. Man viņa tagad ir tukša. Aha. Kā es domāju, varbūt ar mikro USB. Banam varbūt līdz nākamajai pielikt, jā. Jā, ja gadās ir pašiem. Salādēts, ja nu lādē. Jā. Noliec manā šopera krēslā, es pielikšu kāpjot iekšā. Šito mums teica nākamreiz ēdīs. Tā, kurā vietā un tā ir tīpi? Ieliksim ļodā. Ļodā, ļodā. But then this is for us. This is for us. Riķi tā dod iekšā, atspiedies, dod iekšā griķus. Momentam tā savs cepuri? Nē, davai nē. Cepuri paliek. Pagriezi. Dzeremo ņem ārā, priekšā. Ņem ārā, ņem ārā. Tā tudels un vaini korķis un liec iekšā jaunas. Divas. Divas dzeremo. Prácticamente se juntan los 2000 metros de nivel plus. La mano puede que tenga un 3500 y 500. Ya, Joker Cosa. Ya, Joker Cosa. Ya, Joker Cosa. Más cuidado, Google, esto es todo. Vēl grīt, Matīs, vēl grīt. Mēs te knapi tiekam. Nē, bet viņš divas magnīs izrāva. Tas labi, tableti kaut kur es viņu nevarēju atrast. Knapi var paspēc izdarīt to, ko es gribu. Jā, bet par apelsi ir pat aizmīgis. Nebija, ja kas. Nebija. Crazy. Tāpēc tagad netā sajūt, ka Formula 1 skatītāju bārs metu vai no? Izskalosim tās pudeles, tāpēc šito es esmu. Bet Riki, patalpam. Patalpam. Jā. Un tu tas ir spāni baulo. Viņa mēs tā blakst un tur ir. Džokera posmas dzirdējāt? Jā. Nu tas ir, ka visi izšķirsies. Jā, visi izšķirsies. Kolu izmalca, griķis trīs. Ļoti labi, ļoti labi. Divas magnējas, viss labi. Sākam ar magniju, jūtu nemaz. Un vēl šitā tev. Thank you very much. Tā, pudeles galvenais ir tāds. Sāls, tablete, viņu iedos, nemaz jās. Es iedošu. Šo, kur ir? Ielēt, kā? Kamerā,
Darts Vader, ja, come to the dark side. Ik zeg dat het smart is. Er is alleen daar. Kijk jouw varie. Nee, het is live. Ja, Zero,
tā brīva mariņa ir tāda vispār. Es domāju, ka ārā. Neskarti. Neskarti, jā? Ja? Tādi. A, zin, kā tad iesēdināsim trauciņā varbūt? Jā. Tā ir mūsu kamera. Tā ir mūsu Ūdeni, es otrā ieliešu, es otrā ieliešu. Otrā ieliešu. Ūdeni viņš ir. Ļoti žēlēs viens. Neko, neko ņem. Tikai te korķi. Un ierauj šito. Korķis ir korķis galdi. Izpūšam visus kājām. Un puse ar ūdeni. Puse ar ūdeni. Paga, tu atstāv. Atstāv. Jūr puse ir ar... Te ir ūdens, te ir ūdens, tieši ūdens. Nu re, šitie te kā numērīs. Nē. Viss no tālu. Želejs, dabūj? Es vien ielāvu un ielāvu. Ok. Viņš viņš ūdeni grib. Jā, beidzot viņš grib ūdeni. Es domāju, viņš ir tikai ūdeni, viņš otru ierāv atpakaļ. Ā! Viņa būs žēlē, būs tas tur, tu, kur bija. Jā, jā. Sprints? Sprints? Matis Fekvagaris from Latvia. Matis Fekvagaris from Latvia. Letonia o Matis. Kādu laiku, tad tagad tas ekra, apakaļ, kāpēc jums baterija tāda maza, vai tā ir tava dažs ar tavu telefonu, tas uzslēdzies?
A viņam tas ekrāns tā kā izslēdzās pēc tam? Uz ko viņš rāda? Tagad neko. Tumšu? Jā. Tur ir priekšā saktams vietgota, man liekas, viņš filmē. Viņš filmē, jā. Varētu jau izklāstīt kaut kādu mīļu. Tu ies ūdenī? Ne tu? Es ne. Neies šodien ūdenī? Nezinu. Ko? Vajag neraujos. Ūdens jau būs labāk, bet kaut kādā.